Lūk, Kate un Bruno. Viņi ir radoši skolēni. Viņa sacer dziesmas, bet viņam ir savs videoblogs. Viņa skolā rīko pasākumus, bet viņš vēlas kļūt par mobīlo lietotņu attīstītāju. Kate un Bruno mācās katrs savā skolā, bet satikās ēnu dienā pie manis, uzņēmēja Normunda. Mūsu uzņēmums ražo neplīstošus viedtelefonu korpusus. Kamēr es iepazīstināju Kate un Bruno ar uzņēmuma darbību, viņiem radās vairāki jautājumi. Preču zīme? Kas tā tāda? Kad to var nezināt? Tā ir iepakojuma etiķete. Ne tikai Kate. Preču zīmi varētu salīdzināt ar cilvēku vārdu un uzvārdu, jo tādā veidā mēs identificējam viens otru. Ikdienā mums ir jāatšķir dažādu uzņēmumu preces un pakalpojumi, un šim nolūkam tiek izmantotas preču zīmes. Preču zīme ir apzīmējums, kas palīdz atšķirt vienu uzņēmuma preces vai pakalpojumus no citu uzņēmumu piedāvājumiem. Citiem vārdiem – logo vai nosaukums. Preču zīmes var būt ļoti dažādas. Tās ir vārdiskas, kas sastāv no burtiem, vārdiem, personu vārdiem, cipariem, pat reklāmas saukļiem. Grafiskas, tādas kā attēls, zīmējums, simbols, krāsu salikums. Telpiskas, preces vai tās iepakojuma forma vai cits telpisks apjoms. Kombinētas, kura apvienoti dažādi elementi, kā arī speciālas preču zīmes, kurās izmantotas skaņas, krāsas vai kustība. Piekrītu, preču zīmes ir svarīgas. Kā gan citādi mēs varētu atšķirt savu iemīļotāko šokolādu no citām? Preču zīme veicina preces un uzņēmuma atpazīstamību. Tā ļauj veidot reputāciju un iespējams, kādu dienu tā var kļūt pat par visu mīlētu zīmolu. Tāpēc uzņēmumi sargā savas preču zīmes. Kādā veidā var aizsargāt preču zīmi? Reģistrējot to patentu valdē. Reģistrētas preču zīmes īpašniekam ir tiesības aizliegt citiem komercdarbībā lietot identisku vai līdzīgu apzīmējumu saistībā ar identiskām vai līdzīgām precēm vai pakalpojumiem. Re, kur ir? Patentu valdes mājaslapā norādīts, kas jādara, lai reģistrētu preču zīmi. Lai preču zīmi varētu reģistrēt, tai jāatšķiras no citām preču zīmēm. Tāpēc jāveic meklējums preču zīmju datubāzēs. Vēl būtiski izlemt, kurām precēm vai pakalpojumiem reģistrēt savu preču zīmi, kā arī kurās teritorijās to aizsargāt. Mēs savu preču zīmi sākotnēji reģistrējām tikai Latvijā, bet kad izlēmām preces eksportēt uz citām valstīm, nolēmām to reģistrēt arī ārvalstīs. Sākumā gan pārliecinājāmies datubāzēs, vai šajās valstīs jau nav reģistrēta identiska vai tik ļoti līdzīga preču zīme, ka būtu sajaucama ar mūsējo. Pārbaudījām, vai tā nesatur vārdu, kas citās valodās apraksta mūsu produktu vai nozīmē ko nepieklājīgu. Tagad mums ir Eiropas Savienības preču zīme un mūsu logo ir aizsargāts visā Eiropas Savienībā. Uz cik ilgu laika periodu var aizsargāt savu preču zīmi? Uz 10 gadiem, bet to var atjaunot uz jaunu darbības periodu un uzturēt tik ilgi, cik tas būs nepieciešams. Lai citi zinātu, ka preču zīme ir aizsargāta, blakus reģistrētai preču zīmei var likt apzīmējumu R. Vai preču zīmes var piederēt tikai uzņēmumiem? Nē, tiesības uz preču zīmi var piederēt jebkurai personai, pat tad, ja šai personai vēl nepieder uzņēmums. Arī tev, Kate, kā pasākumu rīkotājai, var būt sava preču zīme.